Raidījumu piedāvā Medicīnas sabiedrība ARS un Veselības centrs 4. Labrīt, skatītāji šajā sestdienas rītā! Šis būs ļoti īpaša raidījums, jo studijā atkal būšu viena, taču viedokli izteiks ļoti daudz speciālistu. Statistika liecina, ka Latvijā otrs biežākais mirstības cēlonis ir ļaundabīgi audzēji. Lai veicinātu agrīnu onkoloģisko slimību diagnostiku, savlaicīgu un efektīvu pacientu ārstēšanu un aprūpi, kā arī iespējami novērst saslimšanas riskus ar dzīvesveidu saistītām vēžu formām, 2015. Gads ir pasludināts par onkoloģiskās modrības gadu. Tādēļ šodien raidījuma gaitā sniegsim jums rekomendācijas, kā sev pasargāt. Krūts vēzis ir biežākais ļaundabīgais audzējs sievietēm Latvijā. Risks saslimt ar krūts vēzi ir katrai 9. Sievietei valstī. Ir ļoti svarīgi atklāt krūts vēzi saulaicīgi. 90% gadījumu diagnosticējot to agrīnā stadijā, iespējams saglabāt krūti un dzīves kvalitāti. Jā, krūts vēzis tā ir nopietna problēma, un Latvijā katru gadu ir apmēram jauni 1000 gadījumi ar krūts vēzi. Un pasargāt sevi mēs pirmkārt varam pašas. Katrai sievietei, kurai ir mēnešreiz, vajadzētu pēc mēnešreizēm 5.–10. Cikla dienā izpalpēt savas krūtis. Vispirms jau, protams, apskatīt un izpalpēt. Ja taustot krūtis, mēs atrodam kādu sabiezējumu, sacietējumu, vai šī struktūra ir savādāka un mainījusies kā pirms iepriekšējām mēnešreizēm, mums vajadzētu griezties pie ārsta un veikt rūpīgāku izmeklēšanu. Tā būtu jaunākām sievietēm ieteicams, tā būtu sonogrāfija. Ar šo metodu mēs labāk izvērtējam blīvos audus. Ar ultrasaņas metodu mēs labāk redzam veidojumus, to iekšējo struktūru. Ja ar mamogrāfijas metodu mēs redzam veidojumu, bet pateikt, ka šī veidojumā ir iekšā, vai tā ir cista, vai tas ir solīds veidojums, mēs nevaram. Bet šeit mums ļoti labi palīdz ultrasonogrāfija. Kā arī, ja ir ļoti mamogrāfiska blīves krūtis vai struktūras asimetrija, tad šo asimetriju izvērtēt arī ļoti labi var ar sonogrāfijas metodi, lai pārliecinātos, vai šeit ir reāls veidojums, vai tie ir tikai dziedzeraudi. Krūts vēža diagnostikā informatīvākā metode ir mamogrāfija. Kopš 2009. Gada sievietēm no 50 līdz 69 gadiem valsts apmaksātā krūšu dziedzera skrīninga mamogrāfijas izmeklējums ar Nacionālā veselības dienesta uzaicinājumu vēstuli ir bez maksas. Šī iespēja ir jāizmanto. Izmeklējums ir ļoti mērtiecīgs, un arī ar šo izmeklēšanas metodu mēs saulaicīgi varam atklāt mazus krūts vēžus. Un es sevišķi tādus vēžus, kuros ir mikrokalcināti. Jo bieži vien ir tādas krūts vēžu formas, kuras mēs nevaram sapalpēt. Un vienīgā izpausme ir šie mikrokalcināti, kurus diemžēl ar citām izmeklēšanas metodēm, kā sonogrāfija, nevar diferencēt. Un ja sieviete regulāri veik šo izmeklējumu, mums būs arī datu bāze, lai varētu salīdzināt šīs krūtu struktūras izmaiņas dinamikā. Lai sevi pasargātu, ārsti rekomendē sievietēm pēc 35 gadu vecuma, ja ģimenes anamnēzē ir krūts vēža saslimšanas gadījums, mamogrāfija veikt reizi gadā. Un sievietēm pēc 40 gadu vecuma mamogrāfija būtu jāveic reizi divos gados, negaidot skrīningu noteikto vecuma slieksni. Šodien pasaulē krūšu izmeklēšanai izmanto digitālo mamogrāfiju ar tomosintēzi, un tieši tomosintēzes esamība ir būtiska agrīnā diagnostikā. Tomosintēzes iegūms ir pirmkārt kvalitatīvāks attēls. Nākošais iegūms ir tas, kad izmeklējums tiek veikts it kā vairākos slāņos, tātad krūts tiek sadalīta pa 1 mm bieziem slāņiem, un mēs šo katru attēlu izvērtējam atsevišķi. Tātad nerodas šī uzslāņošanās, kā arī mēs iegūstam precīzāku attēlu, precīzāku diagnostiku. Tomosintēze ļoti palīdz ar mamogrāfisku blīvām krūtīm izvērtēt struktūras asimetriju, reāli izvērtēt veidojumu šo veidojumu kontūrus.
Ar katru gadu pieaug arī dzemdes kakla vēža saslimšanas. Skumjākais ir tas, ka arvien jaunāka sieviešu vidū. Jā, patiešām dzemdes kakla vēzis, tā ir saslimšana, kas nereti skar tieši gados jaunākas sievietes. To es domāju, sievietes līdz 40 gadu vecumam. Un viena no retajām onkoloģiskām saslimšanām, kuras izcēlesme mums ir skaidra un zināma. Šī procesa atklājies profesors Curhausens ir saņēmis Nobela prēmiju. Viņš atklāja, ka dzemdes kakla vēzi izlaisa cilvēka papiloma vīrus, jeb kā mēs saucam HPV vīrus, kas angliski ir human papiloma vīrus. Dzemdes kakla vēzes ir ļaundabīga saslimšana. Tas ir tiesa. Bet tā labā ziņa, pateicoties profesoru Curhausenam, pētījumiem mēs ļoti labi zinām, kā sevi pasargāt no šīs saslimšanas. Un visefektīvāk ir tā saucamā primārā profilakse. Tā ir tā profilakse, kad mēs varam izvairīties no šīs slimības vispār. Tā ir vakcinācija pret cilvēka papilomas vīrusu. Kā zinām, cilvēka papilomas vīrus tiek izplatīts dzimumceļā, un visefektīvāk ir potēties pret šo vīrusu meitenēm, kas vēl nav sākušas dzimumdzīvi. Tas ir, kā jau ir iekļauts valsts apmaksātā vakcinācijas kalendārā, 12 gadu vecumā pusaudžu meitenes tiek potētas. Otra iespēja, kā izvairīties no šīs saslimšanas, ir tā saucamā sekundārā profilakse, kas arī ir efektīva. Taču tas nozīmē, ka slimība tiek konstatēta priekšvēža stadijā, un to var novērst šajā priekšvēža stadijā. Tam nepieciešams ir regulāras pārbaudes, tā saucamās citoloģiskās analīzes. Kopš 2009. Gada šīs analīzes ir valsts apmaksātajā skrīningu programmā, kur sievietes vecumā no 25 līdz 70 gadiem saņem aicinājumu katrus 3 gadus pārbaudīties pie ginekologa. Dzemdes kakla priekšvēža izmaiņas, ko mēs saucam arī ar saīsinājumu CIN, tā nav ļaundabīga saslimšana. Mērķis ar profilaktiskām pārbaudēm konstatēt to sieviešu daļu, kurām ir šīs priekšvēža šūnu izmaiņas, jeb CIN. Ja tādas parādās citoloģiskās analīzēs, tad ir nepieciešama padziļināta dzemdes kakla pārbaude. To var veikt ar kolposkopijas metodi. Kolposkopijas laikā dzemdes kakls tiek apskatīts palielinājumā, tiek apstrādāts ar speciālām vielām, kas nav sāpīgi. Pēc būtības tā ir parastā ginekoloģiska apskate. Tiek identificēti tie rajoni uz dzemdes kakla, kur varētu būt šīs izmainītās šūnas. Un no turienes tiek ņemtas dziļākas analīzītes, ko sauc par biopsijām. Ja arī biopsijas apstiprina vidējas vai smagas pakāpes priekšvēža izmaiņas, ko mēs saucam par CIN2, CIN3, tad ir nepieciešama neliela operācija, ko veic atsāpināšanā, izmainītās gļotādas daļiņa izgriešana ar speciālu cilpiņu. Jāatzīmē, ka šīs operācijas neietekmē sievietes reproduktīvo veselību. Galvenais ir atcerēties veikt profilaktiskos izmeklējumus laikus. Es vēlētos sievietēm novēlēt, lai viņas mīl pašas sevi, lai viņas rūpējas par sevi, jo neviens cits par sievieti, par mūsu veselību nerūpēsies, kā vien mēs pašas. Mūsu bērniem, mūsu vīriem ir vajadzīgas veselīgas māmas un sievas. Tāpēc ir tas minimums, kas ir jāizdara sievietē, lai domātu par savu saucamo reproduktīvo veselību. Pirmām kārtām, neaizmirstiet atsaukties valsts uzaicinājumiem pārbaudīt dzemdes kaklu. Šos uzaicinājumus saņemot, jums ir jādodas pie ginekologa, un to jūs varat darīt arī pie sava ginekologa. Neignorējiet iespēju, ko dod valsts vakcinēt meitas savas pret cilvēku papilomas vīrusu, jo tas pasargā no ļaundabīgās saslimšanas. Un galvenais tas pasargā arī no virknes stresa pārdzīvojumiem, ko jaunām sievietēm ir jāpārdzīvo tad, kad viņas saņem šīs izmainītās citoloģiskās analīzes. Protams, reizi gadā tas būtu ideāls variants katrai sievietei doties pie savu ginekologu. Savukārt vīriešu vidū izplatītākais ir prostatas vēzis, kuru var novērst agrīni diagnosticējot. Prostatas vēzis vīrietim nozīmē to pašu, ko krūts vēzis sievietei. Par spīti tam, ka šis vēža veids vīriešiem ir izplatītākais, daudziem vīriešiem šī visai veiksmīga ārstējumā slimība ir kas svešs un nezināms. Prostatas vēzis Rietumu un Ziemeļa Eiropas valstīs
ir pirmā pēc saslimstības onkoloģiska saslimšana vīriešiem pēc 70 gadiem. Ejot gadiem prostatas vēža saslimstības biežums vīriešiem paaugstinās. Vīrietim ir risks saslimt ar prostatas vēzi paaugstinās pēc 50 gadu vecuma. Pašā sākumā simptomi var būt nekādi, jo agrīnā stadijā, tad, kad pirmā vai otrā stadija, tas ļaundabīgais pereklis nav tik liels un tik izplatīts pa visu prostatu, kas lai rastu kaut kāds simptoms sakarā ar to. Un tad tie simptomi pārsvarā būs saistīti ar labdabīgu prostatas palielināšanos. Tie ir urinācijas traucējumi vai bieža urinēšana, urīna neatliekama nesaturēšana, urinācija pa naktīm, urinācija vāju strūklu ar pārtraukumiem, ar spiešanos. Prostatas vēža diagnostika joprojām pastāv samērā vienkārša, jo vienkāršāk par ārsta apskati neviens vēl nav izdomājis, un īstenībā tā ir senākā un labākā diagnostikas metode. Nāk klāt, protams, laboratorija, jo tā ir tā PSA analīze, ko mēs varētu izmantot gan pašu PSA, tas ir prostatas specifiskais antigēns līmeņa noteikšana asinīs, gan viņa atvisinājumi. Un arī sonogrāfija. Sonogrāfija trešā vietā, jo viņai ir nozīme tikai tad, kad veidojas mezglas prostatā, un tas agrīnā stadijā notiek diezgan reti. Līdz ar to indikācijas prostatas biopsija, lai nosaka, vai pacientam ir prostatas vēzis vai nav, var noteikt tikai urologs, pamatojoties uz objektīvu apskati. Šī slimība ir ārstiem īpaši atklāt viņa agrīnā stadijā. Apmēram puses no prostatas vēžiem, diagnosticētiem prostatas vēžiem var izrādīties samērā labvēlīgi, un tad ārsts var pieņemt lēmumu par to pat novērošanu īpaši pašā sākumā un pat arī neko nedarīšanu. Un apmēram puse no diagnosticētiem prostatas vēžiem ir agresīvi, kuru vajag ārstēt. Un jo ātrāk viņi ir atklāti, jo labāka ir prognoze. Raidījumu piedāvā Medicīnas sabiedrība ARS un Veselības centrs 4. Tāpat kā visā pasaulē, arī Latvijā plaši izplatīta slimība ir kuņģa vēzis. Informatīvākā metode barības vada kuņģu un 12 pirkstu zarnas izmeklēšanā ir gastroskopija. Izmeklēšana ir augšējā endoskopija. Augšējā endoskopija, vai tas stāv tas valodā kobra, noteikti viņa ir gan diagnostiska metode, gan viņa mums atļaut arī darīt kaut ko. It īpaši, ja cilvēks nāk, piemēram, un mēs atradīsim tur kaut kādu polipu. Šeit ir restēs zārnes bildi, bet polips ir polips. Tas ir tā kā veidojums, labdabīgs, vai nu pacēlumiņš. Jā, šeit mēs esam restēs zārne, bet tas līdzīgs bildi varētu būt arī kuņģis. Un līdz ar to izmeklēšana laikā vai nu plāna veidā mēs varam to arī noņemt nost. Un ar to arī praktiski visu var beidzot. Ja? Kā trešā valsts apmaksātā skrīninga programma ir kolorektālā vēža, jeb slēpto asiņu noteikšanas skrīnings. Latvijā pēdējo 5 gadu laikā ir pieaugusi gan saslimstība, gan mirstība, ko izraisīs zarnu jeb kolorektālais audzējs. Katru gadu Latvijā ar zarnu vēzi saslimst vairāk nekā 1000 cilvēku, no tā mirst vairāk nekā 700 cilvēku. Kolorektālo vēzis, jā, viņš ir pat biežāk nekā kuglu vēzis, viņš ir arī iekšā top 5 nieki, demžēl. Un es šeit, ja jūs mani atlāc, gribu izmantot šis moments, lai atkārtot, atgādināt mūsu kolēģiem ģimenes ārsti, ka viņam ir pirmais rinda, tam ir fronte, jo viņi jāaicināt katram cilvēkam, viņa vai viņš pēc 50 gadiem uz slēpto asins vēcim, ja? Jo tas ir ļoti vienkāršs tests, nav nekādu pamatums uztraucot vainu kautrieties, un jā, tas tests ir pozitīvs, tas nenozīmē, ka tur ir tumors. Tas tests mums saka, ka lūdzu nākiet uz papildus izmeklēšanu, lai izslēgtu to. Jo ir, piemēram, hemoroidi var dot pozitīvs tests. Tā kā, lai cilvēks neuztrauc paši to. Lūdzu atcerieties, ka skrīniņa programma, tas nenozīmē tas programma, kas atrast vēzis. Jo, piemēram, slēpto asins tests, viņš ir vienkārši, viņš mums palīdz orientēt, uz ko darīsim tālāk. Viņš neko neapstiprinā, neizliek. Tādēļ diagnozes precīzai noteikšanai tiek veikts kolonoskopijas izmeklējums. Tā ir endoskopiska resnās zarnas izmeklēšanas metode. Endoskopija ir moderna diagnostika un terapeitiska metode gastroenteroloģijā, kas ļauj saulēcīgi konstatēt kuņģa, zarnu trakta gļotādas izmaiņas un iegūt audu paraugus morfoloģiskai izmeklēšanai. Tā ir droša un nesāpīga procedūra, jo tiek veikta vieglā narkozē.
Šo izmeklējumu īpaši rekomendē cilvēkiem pie vairākām sūdzībām. Noteikti viena no biežākajiem tādi simptomi varētu būt pēdējais laika dakteris ir vēders izies izmaina. Tas varētu būt aizcietums vai caurie. Asinošanu, un sīkrona par svaigo asinību, ja, ne jau ar tumšu vēders izēja, jo tas varētu būt saistīt ar cita problēma no augšējā daļa. Ir šādā cilvēki jūt, ka nav tāds tas process defektācija arī neiet tik labi pēkšņi kā agrāk bijis, kaut kas it kā paliek iekš vai tamlīdzīgi. Vājums, svaru zūdums, viss, un arī, ja tas, ja cilvēks arī nerunā par asinu, bet arī tā kā izdalījums pēc liela darīšana, ja? Tas glotu, mēs tā saucam, viņam pārāk daudz, tas arī var vismaz pateikt, ka tur ir kaut kāds iekaisums, vai nu patologiskais izmaina, un resnēs zānas glotāga. Un tas arī prasa no ārstiem, lai viņš vai viņa padomāt, kas tieši jādara, un kolonoskopija bez šaubām ir viena no vislabākajām metodiem ļaudīm. Protams, liela nozīme ir arī diagnostisko iekārtu kvalitātei, jo jaunās tehnoloģijas sniedz ārstam unikālas līdz šim nebijušas diagnostikas iespējas. Kam ir būtiska nozīme dažādu gramošanas trakta slimību un jaunveidojumu agrīnā atklāšanā un ārstēšanā? Tā ļauj iegūt augstas, izšķirtspējas digitāls attēls, kas ļauj novērtēt visniecīgākās izmaiņas gļotādu struktūrā. Ir iespējams kvalitatīvi apskatīt audus, procedūras laikā attēls var vairāk kārt palielināt, līdz pat šūnu līmenim. Gļotādu var apskatīt speciālā gaismas filtra režīmā, kas uzskatām ļauj izvērtēt kapilāru tīklojumu un atšķirt patoloģiskus audus no normāliem jau pašā slimības sākumā. Es tiešām gribu vēlreiz pateikt, ka jūs esat pārcēlēt tas jautājums, un es gribu aicināt cilvēku, lūdzu, nākiet un nākiet laicīgi. Plaušu vēzis ir viens no izplatītākajiem audzējiem pasaulē. Arī Latvijas valstī saslimstība ar plaušu vēzi ir augsta. Pēdējo 10 gadu laikā Latvijā katru gadu ar plaušu vēzi saslimst apmēram 1100 cilvēku. Plaušu vēzis klīniski izpaužās tikai vēlīni, ka pacientam jau ir ielaistas plaušu vēža formas. Un tādēļ būtu nepieciešams veikt saulēcīgi diagnostiskus izmeklējumus, lai šo plaušu slimību atklātu pēc iespējas agrāk. Vienmēr mēs sākam ar rentgengrammām, kas būtu jāveic divās projekcijās, lai ieraudzītu tās plaušu vietiņas, kuras taisnajā pārskatu uzņēmumā ir neredzamas. Tādēļ nepieciešams plaušu rentgenu veikt divās projekcijās, jo plaušu vēzim patīk slēpties. Ir tādas plaušās vietas, kur viņš var aizslēpties aiz plaušu asinsvadiem, aiz sirdsēnas, pie diafragmas, pie krūškuras sienas, tā ka viņu rentgengrammā kādreiz arī var nemaz neievērot. Un otra izmeklēšanas metode, kas precīzāk varētu pateikt un agrīni diagnosticēt tieši nelielus plaušu vēžus un agrās stadijās, tā ir datortomogrāfija. Būtu pēdējais laiks Latvijā ieviest skrīningu datortomogrāfiju pacientiem ar hroniskām plaušu saslimšanām, lai savlaicīgi atrastu plaušu vēžu attīstību uz hronisku saslimšanu fona. Nemaz nesākt ar rentgenogrāfiju, jo ļoti bieži mēs to vēzi plaušu rentgenogrammās neredzam. Un pacientiem, kuriem paaugstināts risks, būtu ieteicams šīs profilaktiskās pārbaudes veikt ar zemes starojuma datortomogrāfijas izmeklējumu. Onkoloģiskās slimības var uzveikt, ievērojot visus profilaktiskos pasākumus, kā veselīgs un aktīvs dzīvesveids, regulāras veselības pārbaudes, jo agrīna atklāta slimība var veiksmīgi uzveikt. Vadošie ārsti nepārtraukti informē un izglīto sabiedrību plašsaziņas līdzekļos, kā arī pasaules zinātnieki nepārtraukti strādā pie jaunu iekārtu un ārstniecības līdzekļu radīšanas, lai spētu cilvēci pasargāt no baisajām slimībām. Arī Latvijā ir daudz spējīgi zinātnieki, kas ikdien strādā, lai pētītu un radītu jaunus inovatīvus produktus. Un mūsu zinātnieki jau ir novērtēti pasaules līmenī. To pierāda 12. maija konference Latvijas prezidentūras Eiropas Savienības padomē pasākums Eiropas Savienības ieguldījums infekcijas slimību pētniecībā. This project is also a good opportunity. Šis projekts ir laba iespēja un lielisks piemērs starpvalstu sadarbībai. Konferences mērķis ir paplašināt zināšanas par imunoloģisko modelēšanu, tās izmantošanu infekcijas slimību pētniecībā un apmainīties savstarpējā pieredzē.
Šajā konferencē būs lieliski iespēja satikt vadošos nozares pētniekus. Kā jūs jau zināt, imunoloģija un vīrus pētniecība ir viens no svarīgākajām zinātnes nozarēm, kas paver iespēju jauniem zinātniskajiem atklājumiem un pētījumiem. Tās ietver cieši sadarbības starp vairākām institūcijām, tādām kā universitātes, valstis un sabiedrība. Konferencē tika nolasīti 15 ziņojumi, kas iezīmē Eiropas Savienības ieguldījumu infekcijas slimību pētniecībā Eiropā un mūsu reģionā. Šis ir pirmais Eiropas Savienības 7. Ietver programmas REGPOT atbalsta projekts medicīnā, kas tiek īstenots Latvijā. Projekts ilgs līdz 2017. gada 28. februārim. Latvijas panākumi Eiropas Savienības zinātnes projektos ir limitēti. Un lielākā naudas daļa vienmēr aiziet uz vecajām dalību valstīm. Un tad, kad pacēs jautājums, kāpēc tas tā ir, tad atbilde vienmēr ir, ka jūsu kapacitāte nav tik augsta, lai jūs varētu konkurēt ar vecajām dalību valstīm. Tas ir tāpēc, ka ir nepietiekams zinātnes finansējums Latvijā, tāpēc, ka mēs paši nevaram attīstīt savu kapacitāti. Un tad viens no iespējām ir skatīties pēc šiem Eiropas kapacitātes grantiem, kas ļauj attīstīt mūsu kapacitāti un pacelt mūsu zināšanas un spējas tādā līmenī, lai vecās dalību valsts gribētu mūs iesaistīt arī savos projektos. Tādā veidā radās šis Baltinfekt projekts, kas ir virzīts uz infekcijas slimību pētniecības attīstību Latvijā. Konferencē piedalījās arī veselības ministrs Guntis Belēvičs. Viņš izteica nožēlu, ka no Latvijas budžeta zinātnē līdzekļi netiek atvēlēti un Eiropas nauda zinātnē tuvākajā laikā beigsies. Un lielākā daļa Latvijas zinātnieku paliks bez jebkāda finansējuma. Valsts ļoti viegluprātīgi attiecās pret savu eliti pret saviem zinātniekiem, un tas, diemžēl, ir ļoti, ļoti slikti. Ir mums atsevišķi zinātniski pētnieciski institūti, kuri māka daudz mums turēties virs ūdens, un viņiem klātos būtiski labāk, ja izglītības un zinātnes ministrija netraktētu Eiropas regulas pārāk burtiski. Es runāju par organiskās sintēzes institūtu, par molekulārās bioloģijas institūtu. Šie institūti varētu paši pelnīt, ja nebūtu noteikti ierobežojumi. Viņiem ir iestrādnes un produkti jaunu medikamentu izstrādē. Tā zinātniskā doma mums ir. Mums ir cilvēki, kas ir spējīgi zinātni attīstīt, taisni tajā laukā, kas attiecas jaunu medikamentu radīšanu. Un to Latvija nekādā gadījumā nedrīkstētu pazaudēt. Bez zinātnes nav attīstības. Tāpēc valdībai jāatrod nepieciešamais valsts finansējums zinātnē, lai nodrošinātu zinātniskā darba pēctecību Latvijā. Un lai arī Latvijā tiktu radīti jauni unikāli līdzekļi slimību uzveikšanā. Iet vai neiet uz izmeklējumu, tā, protams, ir jūsu brīva izvēle. Bet ziniet, ka laikus atklāt slimību var glābt jūsu dzīvību. Esiet modri, esiet atbildīgi gan pret sevi, gan pret saviem mīļajiem. Veiciet profilaktiskās pārbaudes, lai jūs varētu teikt, esmu laimīgs un vesels. Un uz tikšanos ar jums jau nākamā sestdiena. Lai jums jauks brīvdienas!